Labi spēlējis. Tā arī vairāk uzdāvā. Aļošins viņa sāk. Aļošins pret Auziņu. Metiens Auziņš spēlē precīzi. Tad viss paliek ar domētību. Un Auziņš ir veiksmīgs. Mums Dorentijs. Pret ir Jeminu. Tas ir vēl līdz biezais, kas tagad ceļā. Jā, mēs uzstībā lārts ar nonākam iecinējums. Jā, līdz biezais. Vārtē! Āvis biezais! 1-1! Abas komandas pirmās metienās kļūdījās, bet otrajā abām komandām precīzi. Jā, nu skaisti. Vismaz labi izlīdzinājums tagad pirms pēdējās sērijas. Precīzi trāpība. Mēs redzam notiek varbūt šķirošo panāku, varbūt, protams. Jākoļos pret Jomino meties un trāpēc uzvarā! Treiz dēbē uzvarā pirmajā spēlē un arī šodien! Jā, nu visai laimīgi 3-2 pagarinājumā un 2-1 spēles metienos notiek. Jākoļos tik sveikts! Un 2 punkti ir iegūti. Nu, tiesa 3 nav, bet labāk 2 nekā. Viens vai neviens. Mārtiņa Jakoļē uzvaras metīts. Arī te pašā. Tādā pašā stilā, kā biezais. Un labākie vēl tālākā.